Pie mums ir atnācis Jānis Šepkevičs un Gabriels Zvaigznīte. Čau! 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 Nu, kā jūs šodien jūtaties? Mēs jūtamies, es jūtos, bet mēs tā tikko mazliet noskatījām. Ka decembris ir intensīvs, nu vispār dzīve ir intensīva. Un visās nozīmēs, nu taču, protams, kā vienmēr, tas Ziemassvētku laiks, man liekas, kaut kā visu to gadu sakoncentrē tādā vienā esencē. Un tad, nu, tur uzrādās viss kaut kas, ko tu varbūt gadu laikā arī esi mēģinājis nolikt maliņā vai kaut kur mazliet ignorēt. Tev, Jānis, šis ir bijis ļoti liels gads, tāds man šķiet tik dažādiem notikumiem bagāts, gan labiem, protams, solo albums un koncerti, un tas viss tāds uzrāviens, un tam visam paralēli, protams, arī viss tās šausmas, kurā mēs dzīvojam līdzi. Kādas ir tavas atziņas pēc tāda gada, ko tiešām nu neviens negaidīja? Es domāju, ka mums visiem tas ir mazliet, nu, nevis mazliet, bet krietni paplašinājis apvārsni. Un tas, kā vienmēr šādās situācijās dzīvē, nevienmēr ir, kā vienmēr, tomēr vienmēr tas ir arī ļoti šokējoši, kad kaut kas tevī ierauga, ka šī pasaule ir kaut kas vairāk. Un šajā gadījumā es domāju, ka mēs visi ieraudzījām, ka mēs visi esam izrādās daudz vairāk saistītu, mēs dzīvojam vienā realitātē. Un tas nav tā, ka pasaules otrā malā arī iepriekš mēs bijām dzirdējuši par to, ka notiek briesmu lietas un arī kari citos kontinentos un kaut kādā citā tagadnē. Bet principā ir viena vienīga tagadne, kuru visu mēs arī dalām. Un šajā gadījumā, protams, tas bija tāds belziens pa prātu, pa sirdi un pa visu mūsu izpratni, un tas bija šokējoši, bet es centos arī noturēties uz kājām un kaut kā arī savaldīt to savu līdzsvaru, jo man ir divi mazi bērni mājās, un ne tikai, protams, arī cilvēki apkārt, man ir mani vecāki, un mūsu ģimene un apkārtējie cilvēki, ar ko mēs darām lietas kopā, un es domāju, ka padoties panikai un vienkārši sākt bailēs ielīst kaut kur dziļi nav īsti izeja, un tāpēc tas ir tas, ko es paturu prātā arī šodien, kad es braucu uz šajienes, sākumā vedu puiku uz bērnu dārzu, un tā kā vienkārši likās, viss ir tiešām tik daudz, un vienkārši tas visas lielās briesmu lietas un ikdienas darbi un visi pienākumi, bet jā, nu mēs esam šeit, un mēs varam kaut ko darīt, un mēs esam dzīvi, un mēs esam varoši. Gabriela, es zinu, ka tu kopš kara sākuma aktīvi piedalījies protestos un akcijās atbalstam Ukrainai. Tu nevarētu izstāstīt nedaudz vairāk par to? Jā, tā ir. Esmu piedalījusies ļoti daudz šeit labdarības pasākumos un protestos. Jo, jā, kā jau jūs sakat, tas viss mūs satricināja, un tu vari palikt ar tādu bezspēcības sajūtu. Un tu saproti, tā ir tāda liela netaisnība, un tu nevari sēdēt, tu nevari to pieņemt, un tāpēc es to darīju, jo man tas palīdzēja vienkārši pateikt, nē, es tam nepiekrītu, un es protestēšu, un es cīnīšos par tiem, kur šobrīd nevar cīnīties, nu, par sevi, tad es viņu vietā, un jā, tas man ļoti palīdzēja, ļoti palīdz tad, kad tu palīdzi un neklusē. A kādas bija labdarības akcijas un ko tu interesantu redzēji? Tie bija koncerti un arī protests pie Krievijas vēstniecības, toreiz sieviešu protests, tur es ļoti, ļoti iesaistījos. Bet jā, pārsvarā tie ir koncerti, arī tagad sestdien bija Rēzeknē, Gorā, labdarības koncerts dod 5 un jā, ir ļoti, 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 ļoti. Nu, tā kā prieks, ka vispār notiek tāda labdarības pasākuma un protesti. Jā, un man liekas, ka ļoti būtiski atgādināt, ka tas nekas nav beidzies, lai gan, protams, tas pirmais entuziasma vilnis, es domāju, arī tas, kā visi gāza riņķī biedrības tavi draugi lielo angāru, kurā ir palīdzības pakas, kuras tiek sūtītas uz Ukrainu. Es zinu, ka un tas ir dabiski. Sākumā tevi ir pilnīgi tāda, liekas, neizbēgamības sajūta, un ka tas ir jādara,
Un, un ar, arī mēs ar savu ģimeni esam braukuši uz veikaliem, piepirkuši, veduši tur grozus, un mēs, jā, mēs arī Gabrieli esam tur dziedājuši un, un bijuši tur un piedzīvojuši to, to sajūtu. Tiešām, es domāju, ja kāds ir nodomājis un, un vēl to nav izdarījis, izdariet to šodien. Aizbrauciet uz veikalu, kaut vai divus maisus piepērciet ar, ar svarīgām nepieciešamām lietām, kuras jūs varat, par kurām jūs varat izlasīt tavi draugi Instagram kontā, kas varbūt šobrīd ir aktuāli, kas izdariet to šodien. Tagad, tuliņi pēc šīs sarunas, iekāpiet mašīnā vai aizejiet un līdz veikalam un aiznesiet. Tas ir super būtiski tieši tagad. Ziniet, dzīvojot šeit gandrīz nedēļu, man visu laiku ir tāda sajūta, ka vienu brīdi man pārņem tāds milzīgs siltums un prieks, ka mēs varam būt tik vienot un sazinoties ar ziedotājiem tāds, jā, mēs esam labi cilvēki un gaismu uzvarēs. Un tad atkal brīžiem mums ir tās sarunas, kas ir tādas smagākas, kur cilvēks stāsta to piedzīvoto un vienkārši šķiet, ak, Dievs, nu kā var būt, ka pasaulē vispār ir tik daudz, tik bezjēdzīgu ciešanu un tad atkal pārņem mazliet tāda, nu jā, tā tumšā. Puse šķiet sāk dominēt kaut kur. Kā jums šķiet, kā mēs varam tomēr iekāpt trabām kājām vairāk tajā gaismā un tai tumsai teikt, nē, nē, nebūs, nebūs? Es arī, es nezinu, kā jūs jūtaties un kā jūs turaties visu šo, kā sūklīši, vai, un tā kā tiešām pilnīgi bez apstājas dienu un naktī uzsūkuši. Par to jūs pastāstīsiet pēc tam, kāda ir tā emocija summa un ko ar to vispār iesākt, bet mana pārliecība laikam ir tā, ka mēs nedrīkstam tai tumsai padoties un, un tāpēc man šķiet ļoti pareizi, ka mēs arī šeit sanākot kopā un domājot par to un domājot par palīdzēšanu esam gaiši un radām to labo sajūtu un arī nesam prieku, kuru nogādāt tālāk tur, kur varbūt tas prieks iet uz beigām, tas dzīves prieka kaut kāds izdzīvošanas, arī emocionālās izdzīvošanas instinkts. Tāpēc es esmu jā, priecīgs par to visu gaišo, kas te notiek un, un joprojām pārliecināts, ka tumsu var uzvarēt ar gaismu, nevis ar tumsu jā, cīnoties. Es domāju, ka ir jāmīl, jo mēs mīlēsim savus bērnus, mēs mīlēsim savus cilvēkus, cilvēki būs laimīgi un laimīgi cilvēki nesāpina citus, tikai nelaimīgi un nemīlēt cilvēki, tāpēc domāju, ir jāmīl, mīlēsim. Nu tad, lai runā mīlestība vārdā mūzika, ko mēs dzirdēsim? Mēs dzirdēsim kādu dziesmu, kuru man atklāja Gabriela, un mēs rīkojam tādu koncertu, šķiet pavasarī, tas bija neilgi, pēc tam, kad bija sācies karš, mēs rīkojam Ukrainai veltīt koncertu Mākslas centrā Zuzeum. Un tur mēs bijām kopā ar tautumeitām un arī dzen ar Gabrielu. Un Gabriela liekot kopā šo koncertu programmu, kas visa bija veltīta un domāta Ukrainai. Gabriela parādīja šo dziesmu, kas, protams, šobrīd ir jau kļuvusi kā manifests tam tai cerībai un tai neapstādinājumajai mīlestībai, kas iznesīs Ukrainas cauri līdz pat uzvarai. Lai skan. Твоя весна, прийде нехай.
Jūsu izpildījām tiešām bija daudz dvēseles. Paldies. Paldies jums. Paldies. Mēs burtiski netik sen atvadījāmies no grupas Šipsī, bet sapratām, ka gribam paklausīties vēl, a viņi saprata, ka grib vēl nospēlēt, tāpēc... Jā, un es ar lielāko prieku noklausīšos siltā gaismā, jā, pareizi? Vai kaut kas labi cits? Jā, es tikai gribēju arī pateikt, ka man šķiet, ka tas ir ļoti būtiski, kas šeit notiek, un paldies jums un visai jūs komandai, arī tiem visiem, kas ir šī zilā aizkariņa. Tur ir tiešām vesels skudru pūzes, un cilvēki iespējams to neredz, un domā, ka jūs atnācāt, uzbūvējāt, un visu paveicāt. Protams, ka jā, tas ir komandas darbs, bet jā, arī es domāju, ka arī gan mazā, gan lielā mērogā tas ir komandas darbs, un ja visi kopā ir uz viena viļņa, lai arī kāds tas būtu, tas iegūst spēku tieši tad, kad tas sāk vibrēt kopā, un es domāju, ka mēs kaut ko būtiski esam iekustinājuši. Paldies. Paldies katram ziedotājiem. Paldies. Siltā gaismā
Paldies par divām fantastiski skaistām dziesmām, kuras jūs uzdāvinājāt mūsu klausītājiem un man ar Mārtu. Paldies. Priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jums jauno gadu. Paldies un lai tiešām gandarījumu nesošs šīs dienas noslēgums. Un jā, paldies visiem, kas iesaistījās. Paldies.